Re, viss ēters ir te! Rīt liels un gaidīs notikums visiem, kas interesēs par zinātni un kvalitatīvu laika pavadīšanu. Durvis publikā vērs jaunais zinātnes centrs Vizium, kas ļaus labāk izprast viedās tehnoloģijas un dabas zinātnes, un var teikt no mazotnes veicināt zināšanu attīstību ar izpratni par tā saucamajām STEM, jeb eksaktajām zinātnēm. Vizium centrs atrodas Ventspilī, un tieši tur rīt arī ir paredzēta bagātīga dzimšanas dienas programma. Vairāk šobrīd mēs uzzināsim, jautājot Ventspils digitālā centra Vizium direktorai Elīnai Kroņkalnai. Labrīt! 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 Sveiciens no Latvijas pirmais zinātnes centra Ventspils zinātnes centra Vizium. Jā, nu mēs saprotam, ka ir jaunajās telpās, ja esat redzama, tas nozīmē, ka tas iesilšanas process kādu laiku ir bijis rītdien. Tiešām lielā dzimšanas diena. Varbūt īsumā iezīmējiet nu, to galveno uzdevumu. Kā jūs to saredzat? Vai tas ir kompensēt to, ja skolā paliek garlaicīgi, tad iet uz Vizijumu attiecīgi un tur kaut ko interesanti uzzina? Kā jūs saredzat? Kam Vizijumu vislabāk kalpos? Vizium noteikti kalpos jauniešu izglītību, un mums ir svarīgi, lai bērni nebaidītos no zināšanām, no dažādām STEM zinātnēm, kas ir tehnoloģijas, inženierija, matemātika, dažādas geogrāfijas un vēstures prasmes. Un mums ir ļoti svarīgi, lai jaunieši nāk, mēģina caur spēli, izbauda, kā tas ir, cik tas ir patīkami mācīti. Un pēc tam arī visticamāk, varētu gribēt izvēlēties arī augstāko šajā jomā. Mēs zinām, ka Cēsu pusē ir Zino, tepat kaimiņos ir AHA Igaunijā. Vai šis projekts kaut kādā veidā ir līdzīgs vai pavisam citādāks? Jā, viņš ir līdzīgi, un mēs, protams, noteikti zinām, kā tas izskatās Igaunijā AHA. Es domāju, ka liela daļa Latvijas skolēni tur ir bijuši un pamēģinājuši. Un tāpēc arī mums ir ļoti svarīgi, lai Latvijā būtu kaut kas ļoti līdzīgs, lai bērniem nebūtu jābrauc cik tālu, bet viņiem būtu iespēja tepat uz vietas nākt, mēģināt, darboties, mācīties. Un es saprotu, ka tā ekspozīcijas izveide jau tiešām arī ir notikusi, analizējot labus piemērus no citiem no citām valstīm un vairākus gadus ekspozīciju veidojot. Nu, nav tā, ka jūs aizvakar izdomājāt, nu labi, liksim iekšā, es pārspīlēju, aizvakar tā nekas nenotiek. Bet kas beigās tad, kāds tas rezultāts, cik plašs būs piedāvājums vai hallēs, ekspozīcijās, galerijās, kā to var izmērīt? Jā, ekspozīcijas vērtēšana ilga patiesībā vairākus gadus un eksperti braukāja pa visām pasaules vietām un dažādiem zinātnes centriem vērtējot, kas ir labākais, kas ir interesantākais, kas ir saistošākais, kas bērniem patīk, pie kā garākās rindas un ar kādām metodēm vislabāk var kaut ko iemācīt. Tāpēc tagad pēc daudzu gadu darba ir tas viss noslēdzies un tas Ventspilī būs redzams 7 dažādās galerijās, vairāk 80 eksponātā. Un mums ir paredzēta, ka tas būs apmēram 4 stundas kas jauniešiem būs nepieciešams, lai to visu izbaudu. Jā, mēs redzam jums aiz muguras geogrāfijas un pasaules galeriju. Varbūt divos vārdos, burtiski pavisam īsi, ko tur varēs redzēt un iepazīt? Nu, tur tiešām arī visdažādākās lietas un informācija par pasauli, geogrāfiju, par klimatu pārmaiņā, par kura valsts, piemēram, man ir vispiemērotākā, kā es zinu, kurā vietā pasaulē atrodas Latvijā dažādas pilsētas vai Eiropā valstis, pilsētas. Tāpat ir dažādi dabas elementi par dzīvniekiem, putniem, arī online kameras, ko, piemēram, no Ligzdā. Tā kā ir visdažādākās lietas, un es domāju, ka interesanti būs pilnīgi visiem no pašiem mazāk līdz vecākiem. Un rīt jāpiemin, tad noteikti ir īpašais dzimšanas dienas piedāvājums, kas nebūs dienā pēc tam katru dienu. Jā, dažādas arī ārpusē, tur pie Vizium centra aktivitātes. No cikiem sāksiet varbūt īsumā ieskicējiet, kad tad dzimšanas dienas lente tiek pārgriezta un kad svecīts no kūkas nopūstas?
lenti griezīsim 12:00. Bet pēc tam arī mums būs visdažādākās aktivitātes gan pie zinātnes centra, gan arī pašās telpās šeit zinātnes centrā. Tā kā noteikti nāciet, un šeit būs interesanti arī tiem, kam varbūt rīt tieši šajā galvenajā dienā netiks iekšā ekspozīcijas zāle. Bet noteikti nāciet, skatieties, ārā būs dažādas darbnīcas, lāzertagi, mašīnītes un dažādas aktivitātes, lai būtu interesanti visus dienu aktivitātes. Un pēc tam, protams, katru dienu zinātnes centrs strādās ļoti aktīvi no 10:00 līdz 7:00 vakarā, svētdienās līdz 5:00 vakarā. Un līdz ar to nāciet, mēģiniet, mēs esam atvērti un darīsim visu, lai šeit būtu interesanti visiem. Nebūs pirmdienās ciet, kā daži muzeji, ja? Var nākt arī jaunās nedēļas sākumā uzreiz, ja? Pirmdien būs vaļā viss. Ja? Var nākt svētdienās, pirmdienās, jebkurā laikā. Paldies. Ļoti gaidīsies. Mēs novēlam ļoti daudz zināt kā ar apmeklētājiem. Paldies šorīt par...